vēlos jums pastāstīt par alus stiliem, lai gatavojoties Jāņiem, jūs varētu padomāt kādus jaunas alus garšas, kuras varētu iepazīt. Klasiskais kviešu alus ir vismazāk rūgtais alus, jo tiek pievienoti tikai aromātiskie apiņi. Tamdēļ kviešu alus patiks visiem tiem, kuriem rūgtums alum nešķiet priekšrocība. Tagad gan pasaulē, gan Latvijā kļūst populāri apiņotāki ali, kuriem līdzīgi tāpatās kā vīnam, uz etiķetēm norāda, ar kādām apiņu šķirnēm šis alus ir brūvēts, jo arī garšā dominē tieši apiņu rūgtās garšas un aromāti. Piedāvāju iepazīt četrus tumšos alus, katrs savā garšā un raksturā atšķirīgs. Bauskas tumšais alus, tumšā alus klasika Latvijā ar tumšu, tumīgu, saldu garšu. Tiem, kas meklē mazliet īpašāku garšu, Valmiera mūžu tumšo dūmalu, kuru īpaši padara tas, ka brūvējot tiek izmantots bērzu malkas dūmos kūpināts iesals. Tiem, kam patīk pēc iespējas saldākas garšas, iesaka iepazīt Nameja medalu, kur tumšiem alum brūvējot tiek pievienots Latvijas bišu medus un tamdēļ dodot šo saldo garšas noti. Bet vistumšākais tumšais alus ir porteris, kuru brūvējot izmanto nevien grauzdētu, bet arī dedzinātu iesalu. Tamdēļ jūs garšā sajutīsiet espresso notis apvienojumā ar iesalu saldumu. Vieglāku un spirdzinošāku garšu cienītājiem svētu galdā es piedāvāju celt alus kokteļus. Ņem alu un jauc kopā ar zelteri un iegūst alus kokteļu, kā piemēram Valmiera muižai friši, kas ir gaišā alus un plūškoka limonādes kokteļus. Tumšāku un tumīgāku garšu cienītājiem piedāvājam mūsu jaunāko kokteļu, kad jauc tumšo alu kopā ar ķiršu limonādi, iegūstot tumšo frišu, kas garšā būs mazliet saldāks un tumīgāks. Un rosinām katru svētku galdam eksperimentēt, jo arī jūs variet uzjaukt savu alus kokteili, izmantojot par pamatu alu un jaucot kopā ar dažādām garšām. Alu dzer no pudeles, bet bauda no glāzes. Es jums novēlu līgo vakarā alu baudīt no glāzes un izgaršot kādu jaunu Latvijā darītu alu, ko jūs līdz šim nekad neesiet garšojuši. Un visiem jums novēlu priecīgus līgumus.